Lasītavā pieejamas četras īpaši iekārtotas darba vietas neredzīgiem un bairedzīgiem cilvēkiem. Šeit pieejamas lupas teksta un attēla palielināšanai, Braila rakstā mašīna printeris, kā arī speciālas ekrānu un tekstu lasošas programmas. Galda video lupa, piemērota tekstu lasīšanai un attēlu apskatēji. Pieejami 17 dažādi krāsu režīmi jeb kombinācijas, fiksēšanas funkcija, spilgtuma iestatīšana un palīga līnija uzstādīšana un iespēja palielināt tekstu līdz pat 70 reizēm. Digitālā lupa datorpeles formā attēla un teksta palielināšanai. Iespēja mainīt fona un teksta krāsu, fotografēt un saglabāt attēlus datorā. Rakstā mašīna, ar kuru iespējams dzēst, labot un formatēt Braila tekstu. Tā aprīkota ar runas funkciju latviešu valodā, tādējādi atvieglojot Braila raksta mācīšanos. Rakstā mašīna printeri iespējams izmantot arī cilvēkiem, kuri neprot Braila rakstu. Tā vienkāršu tekstu izdrukās Braila rakstā. Ātra skenēšanas funkcija un skanētā teksta lasīšana ar balss sintēzes programmu. Nodrošina iespēju veidot audiogrāmatu. Digitālā lupa ir ergonomiska, kompakta un vienkārši izmantojama. Augstas izšķirtspējas displejs nodrošina skaidru attēlu, lai lasītu grāmatas, laikrakstus, žurnālus vai apskatītu savas mīļākās fotogrāfijas un citus dokumentus.